Sveicināti ziemā, lai arī kāda tā būtu zaļa, zila vai balta. Tik un tā tā ir ziema, un mēs domājam par to, ka nāks kādreiz pavasars. Pirms Ziemassvētkiem klusums tikai svecs runā ar tumsu. Maiks asums iemirdz, tikko dzimuša sniega saujā. Mēs aizējām neatskatoties tumsas pēdējā kaujā. Tik dziļa šī tumsa, debesīs dziļa, aiziet dvēseles cita pēc citas. Pret mākoņu apmalēm sitas, maldās un dziest bez mitas. Atkal uzmirdzot pelnos, kā senlaikos siltās delnās. Un zelta daldari pelnās mūsu dzīvības maciņā, kā gaistoši soļi dieva piemirstā taciņā. Pavisam drīz saulīt atspersies pret sudraba pamalīti un ies augšā. Un mēs ticam, ka viss būs labi, būs miers debesīs un sirdīs, būs skaistais un būs mīļais blakus. Vienmēr būs viss, ko mēs vēlamies – priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu.